Man liekas, ka viss tas aizgāja pilnīgi loģisku ceļu. Savādāk pat nevarēja būt, jo ja es būtu kaut kur citu, kādā citā profesijā, tad es pieļauju, ka es nevarētu atrast savu vietu šeit pasaulē. Tie, kas tiešām dzīvo skatuvs, muzicē visu mūžu, viņiem tas ir kā gaiss, kā ūdens. Bez tā viņi vienkārši nevar. Īstenībā viss, kas man ir noticis dzīvē, tas ir saistībā ar mūziku. Dzīve un personīgās attiecības, tas viss ir gaiss ar mūziku. Man ir baigi grūti teikt, lai es gribu, lai mana mūzika tur tā novērtē vai kaut ko tādu. Klausītāji un tā tālāk, bet... Es vienkārši gribu izteikt. Rīdāk tā. Tāpēc es gribu izbaudīt to mirkli, ka mēs varam visi uzspēlēt sev, uzspēlēt citiem. Un novilkt to kādu svītru, kas līdz šim... Nu, kas līdz šim ir bijis? 40. takts 22. maijā kongresnamā atbalsta Latvijas Radio 2, Latvijas reģionālā televīzija, draugiem.lv, ziņu portāls Apollo, žurnāls Ieva. Biļetes biļešu paradīzes kasēs.